sunči. Sunči, brauksim? Nāk mašīnā. Nāk mašīnā, sunči. Nāk mašīnā. Jā, Kings pirmais, jā, pareizi, tu pirmais sēdi. Kings jau sēž. Piesprādzēsim Ferdiņu. Ferdi, kur tad tu aizgāji, man draudziņ? Ferdžu, nāc. Ferdžuku. Nu, suņi gatavi braukšanai, ja? Kings gatavs, Ferdžu gatavs. Mammīt nāks, un mēs laižamies taisīt vārdus vaļā. Te vēl pavasaris knapi. Brauksim meklēt, kur ir vairāk. Nu tā, tagad tā. Fanfaras. Nu taču esi. Nojauc visu domu. Pilnīgi izsit no sliedēm. Es vēl neesmu pamodusies. Es gribēju teikt labrītiņu, šorītiņu, bet tu te ar savu Tu esi tika bišķiņ tāds jau. Kuku. Jā, tāds kuku. Tik ilgi gaidīju to atvaļinājumu, ka jau galīgi. Nu, ko lai saka? Pavasaris ir klāt. Putni galvā. Ne tikai galvā. Un šajā pavasarī dodamies ekspedīcijā Zābaks. Pie mums pavasaris ir teju beidzot sācies. Visu nedēļu bija augsti. Šodien ir 17. aprīlis, jā? Aprīlis. Jā. Cik gadu šajā aprīlī ir jau bišķiņ tā kā siltāks, bet mums sāk ziedēt pirmās narcises. Tā kā cerība, ka mēs atgriezīsimies, un tad jau te viss būs viens vienīgs skaists liels plaukons. Ceļā dodamies 4. Kopā ar 2 foršiem čaļiem. Pilna mašīna jocīgu radību. Nu, viņi patreiz nevar bišķiņ sadalīt vietas. Nu, principā viņi tūlītās aizies atpakaļ, tā kā viņiem vajadzētu aiziet atpakaļ. Biškucīt niķojās, bet, tas jau tā normāli ar bērniem. Iekārtosies, sapratīs, ka jābrauc un būs izbaigi forši. Visu rītu staigāja solī pakaļ. Kings ielec mašīnā un mazais paentām reizēm leca mašīnā. Un vispār negribēja kāpt ārā. Es domāju, ka stāsts būs interesants, jo... Piesekojiet! Jā, stāsts būs interesants, lai jūs nepalaistu no garām. Piesekojiet, skatieties, priecājieties, baudiet, ceļojiet kopā ar mums. Dilāna ceļo. YouTube. Dilāna ceļo 4. kopā ar 2 foršiem čaļiem. Laiciņš šorīt skaists un saulains, bet dabā vēl pavasaris tādā autiņu stadijā. Rapšu lauki ir smuki zaļi. Pļavas jau visu ziemu bija principā zaļas. Un kokiem sāk lēnām parādīties tas pavasarīgais tonīts. Vienīgais, kas ir šobrīd, kas visu to peizāžu atdzīvina, ir krūmos pupoli, kur smuki. Teiksim tā, daba šobrīd ir pamodusies, nožāvājusies un vēl tāda samiegojusies, nonākusi kafiju iedzert. Ikurāt kā mēs šorīt. Bet jā, šodien to pavasari beidzot var sajust vispār caur logu. Tie pavasari toņi ir tādi, ka gribās vilkt zīmuļus no somas un sākt Urvīti tēlot. Jā. Izstāst, cik tālu mums šodien jānokļūst? Šodien mēs brauksim. Kopā mums bija jānobrauc 860 kilometri. Mums jātiek līdz Polijas pilsētai Lodzai.
Tā jau mums tagad tāda tradīcija gandrīz vai. Tā mums ir pastāvīgā pieturpunkta. Drīz tur mums sāks pazīt. Nu, ja ne mūs, tad suņus. Nē, uz bierhalli, ja mēs aizietu, tad tur mūsu suņus jau pazīt. Bet pirmajā reizē Ferdžuks viņai pirkstu gribēja nokost, man liekas. Jā, otrajā reizē bija tāds slings puisis, kas paņēma pasūtījumu un aizgāja uz ilgu laiku. Nu jā, tas bija baigi pilns. Eku šeku liekas, tikko sākām braukt, bet jau Lietuvas vēja, griezeklīši redzami. Tas nozīmē, ka tūlīt jau būsim Garā un garlaicīgā Lietuvā. patiesībā, jā, visā ceļā Lietuva parasti liekas tā garākā. Nezinu, kāpēc tā. Tur braucot vēl ne tik traki, bet atpakaļ braucot liekas, tu brauc, un ir tā Lietuva. Un nekā skaisti tajā ceļā taču nav. Kuršēni? Nē, Mažeiķi. Bija rakstīts Kuršēni. Nu, virziens Kuršēni. Vai Dieniņās? Es tā domāju, par kādu vēl Kuršēni. Tu 50 km tālāk esi jau. Es teleportējos. Jā. Pareizi taču Mažeiķi. Kā mēs te kādreiz maldījāmies, braucot cauri? Vienmēr vadātājs piemetās. Tas bija vadātājs, jā, jo tu esi nobraucis centos kilometrus. Tas ir atpakaļ braucot parasti, jā. Tur ceļā nekad neesam maldījušies, bet atpakaļ ceļā mums iestājas smadzeņu migliņa, piemetas vadītājs un vadātājs. Un tam mēs maļamies pa Mažeiķiem, nevaram trāpīt uz ezeru nekādu. Izbraucām cauri Mažeiķiem, un tagad te Altis sāk stāstīt visādas interesantas lietas. Jā, mums mašīnā pirms 2 nedēļām iemājojās ChatGPT aģents. Mums vajadzētu viņu nosaukt kaut kādā sirsnīgākā vārdā, nevis par ChatGPT. Ja? Vai paprasīsim, ko viņš par to domā. Kā tev patiktu, ja mēs tevi sauktu, piemēram, par Gunāru? Man personīgi nav nekādu iebildu. Ja tev tas palīdz justies ērtāk vai draudzīgāk, droši varu mani saukt par Gunāru. Galvenais, lai saruna būtu patīkama un noderīga. Ļoti labi. Pastāsti lūdzu mums kaut ko par Mažeiķiem. Kāda ir Mažeiķu vēsture un kādas slavenas latviešu personas ir dzimušas Mažeiķos? Masalacē agrāk stāv. Nē, stop. Ir sena. Tā gadās. Tātad par Mažeiķiem. Tā ir pilsēta Lietuvas ziemeļrietumos, netālu no Latvijas robežas. Mažeiķu vēsture ciešas attīstību 19. gadsimtā, kas veicināja pilsētas izaugsmi. Mažeiķos ir dzimis Kārļa Zāles tēvs. Pats Kārļa Zāli mēs vairāk saistām ar Latviju. Viņas saknes no tēva puses meklējamas tieši Mažeiķu pusē. Tātad Mažeiķi ir daļa no viņa dzimtas stāsta. Tā tiešām ir vēsturiska epizode. Pēc Pirmā pasaules kara, kad veids Mažeiķi īsu brīdi bija strīdus objekts. 1920. gadā par to īslaicīgi sacentās Latvija un Lietuva. Galu galā Mažeiķi palika Lietuvas sastāvā un kopš tā laika pilsēta ir stabila Lietuvas daļa. Pirmais pieturas punkts tūlīt ir klāt. Mums ir ieprogrammējies tā, ka mums uz šo brīdi gribas izkāpt. Un ne tikai izkāpt. Mazo draugu dēļ mēs varētu vēl braukt. Jo šie šodien ļoti labi guļ. Tikām pie kafijas, tikām pie maizītēm. Šoferītis tūlītās ieturēsies. Šoferītis nevar turēt stūras uz rokas. Rokas uz stūras. Ieturēsies. Un es te pieturēšos pie siksniņām. Viens grib iet uz vienu pusi, otrs uz otru pusi. Un tad nekāda ēšana nesanāks, kamēr man ir jātur šitie te. Nepagāja ne 3 stundas. Kad esam uz lielā, platā garlaicīgā Lietuvas ceļa, ko mēs laukos saucam par bāni.
ap Kauņu. Mēs esam ap Kauņu, vai ne? Jā, Kauņas apveceļš. Jā, nu šeit satiksme ir tāda stipri intensīvāka. Tā kā Aldis tikko teica, Degviela dārga. neizskatās. Paskaties, cik budža brauc. Čaļi arī uzvedas labi. Samainījušies gultiņām, iespriegotām siksniņām. Bet, nu, ja viņiem tā ir ērti, nu, kas tam mums? Izrādās jau Polijas robeža tūlītās klāt. Līdz Polijai īstenībā atbraucām ļoti ātri. Māju virzienā šis ceļa gabals iet daudz ilgāk. Jā. Šeit arī paskontroli ir, ne? Te būs paskontroli. Redzi, PL. O jā, esam klāt. Jā. Rekā. Nu, šis ceļa posms pagāja diezgan ātri. Jā. Kaut gan tu čīkstēji, tev garlaicīgi. Nu labi, nu neklausies visu, ko es čīkstu. Tā gribās sarunu kaut kā uzturēt. Jā. Kaut arī ar čīkstēšanu. Tā tagad mūs sašaurina un tūlītās vedīs cauri robežu kontrolē. Meklēs bēgļus. Jā. Nu, Taļi, kas tur bija? Robežsargs, jā? Nedrīkst tā riet. Izsēdinās jūs ārā. Dabūs Andris jums pakaļ braukt. Ko tad? Atceries, kā Ziko necieta policistus. Bet šitie maziņie, jums jāmīl viss ir. Nevar tā riet. Džeki vēl nevar nomierināties. Kas tas bija? Bet, zin kā, puikas, ar jūsu rejienu mūsu dokumentus pat rokās nepaturēja. Jā. Uzreiz atdeva atpakaļ. Brauciet, tikai nekodiet. Polijā esam iekšā. Pusceļš nobraukts. Robežsargi mūs pat godīgi negribēja paskatīties, jo mūsu sargsuņi briesmīgi rēja. Briesmīgi rēja. Nu, tā kā, nu, tiešām briesmīgi rēja. Nu, tad vēl tikpat daudz, cik esam nobraukuši. Vai dieniņ, cik te jau zaļš? It kā liekas, cik mēs esam aizbraukuši tālu, bet kas par skaistu zaļumu jau? Ne tikai ievas sazaļojušas, te jau arī ir, var saprast, bērzi vai... Bet vārdu sakot, ir jau zaļš. Tagad ir stadija. Es pirmais kāpšu ārā. Paga, puišeļi. Izskatās, ka puikām kaut kas ir izdevies. Nu, mazajiem puikām. Ņemot vērā, ka lielais svieda salvetīti. Trumulītī, kas ir nebija sūtmaisiņi. Nu jā. Varšava nāk aizvien tuvāk. Vai pareizāk sakot, mēs nākam. Nē, Varšava nāk tuvāk. Varšava nāk tuvāk. Uz Markiem tagad bija nogriešanās. Jā. Shopping rajons. Bet mēs izlaižam. Mēs mauc tālāk. Mēs neesam šopotāji. Mums ir divi. Totālie nešopotāji. Nu, šad tad jau te ir būts. Šitajos bodīšos. Iebraucam Varšavas simbolā. Ja tu neesi braucis pa šejiem, tad tu neesi braucis Varšavā. Tāds sajūta vienmēr. Šis ir tas, ko es parasti gaidu Varšavā. Galu galā piekdienas vakars. Nevarētu teikt vēl, ka darba dienas beigas. Nu, jau nav vakars. Kaut gan, kas zina, cikos viņi piekdienā darbiņu beidz. Tā ir lielpilsētas liksta. Nu, ir. Par laimi lielais sastrēgums ir pretējā virzienā. Mums vismaz pagaidām viss iet daudz maz raiti uz priekšu. Sapriecājamies taču pa ātri.
Redz, ka vēl. Kāds gabaliņš būs jāpavelkās. Mēs te tā spriedām. Man šķiet, ka mēs te nekad tā baigi ātri šajā gabalā neesam braukuši. Bet it kā te varētu 140 laist. Jā, bet nesanāk. Mums kaut kā nesanāk. Tikko bija 14, viena nulīt mazāk. Un tad šodien bāņa epopeja būs beigusies līdz ar šo. Beidzot nost no bāņa, jā, beidzot nost no bāņa, beidzot mēs esam Izvēlieties nobraukt un palākt. sasnieguši. Nesasnieguši, Vēl neesam. tuvojamies savam Vēl šīs dienas galamērķim. 10 kilometriem būsim galā. Pēc 600 metriem, pēc apīveida krustojuma pagriezt. Ekušeku, lodži ir klāt. Vai dieniņās tik skaisti rozā jau zied. Vasarā jau tas vairs nešķiet nekas, bet kad tas pavasaris vienas dienas laikā ir atnācis, tas liekas tik skaisti. Vasarā viņi parasti kociņi, bet tagad ir dieniņ cik smuki. Mājās vēl bija pliki koki un paskat, kas te. Te jau riktīgāks pavasaris. Nevis riktīgāks, bet riktīgs. Pēc 300 metriem pagriezieties pa labi. Tagad mēs piebrauksim Vecpilsētai no otras puses. Šā kā tā gājēja iela. Jā. Un te ir tas, ko mēs nevarējām saprast, kas šitas tāds ir. Izrādās vienkārša pietura. Pagriezieties pa labi. Tetuks aizgāja samaksāt par stāvvietu, un mēs tagad pagaidīsim. Un bez nervozēšanas. Jo, papulīts nāk atpakaļ. Jo, puikām prieciņš ir. Skaidrā nauda vajadzīga, būs jāizņem no bankomāta, pišķis loti. Un es domāju, ņemam suņus ārā. Nu jā? Tā. Suņi jau gatavi, jau sen. Jā. Lodz mūs sagaida nepārāk draudzīgi. Mums vajadzēja noņemt naudu bankomātā, lai samaksātu par stāvvietu. Un Aldim norīja karti. Nu labi, kā? Nav vairs tie laiki, kad ir tikai viena karte, kad ir vairākas kartes. Cerams, ka uz priekšu mums viss ies kā nāks. Bet kartes tā nav. Nu šo nenorīja? Nē, šeit vispār būs problēmām. Šeit vēl pateikts, pēc komisijas būs. Nu čai, esam viesnīcā. Un viesnīcā ir jāuzvedas kārtīgi. Nevar tā. Jā. Kāpām līdz uzkāpām. Fedžuk, iesim istabiņā iekšā. Iesim iekšā. Ir kāda istabiņa. Nu, augšā ir. Augšā ir apliek mašīnu dabūt iekšā. Mašīna dabūt iekšā un čemodāns uzstiept augšā. Jā. Mazie beidzot tikuši brīvsolī. Jā. Kur viens ir te. Tiem vajag Tā kāja. visu izošķot. To inspicēt to. Jā. Liekas, sūksmūriņš. Priekš vienas nakts. Jā. Vieta no ārpus arī ļoti man patikās. Jā. Bet tu vairs nepaspēji vēl tā normāli apskatīt, jo man bija jāvāc šitie divi mazie raukari. Nu, mēs vēl nemaz tik noņarkāti neesam pēc tā garā brauciena. Jā. Apartamenti ir tādā inčīgi atjaunotā mājā. Nu, var redzēt, ka mājai gadu ir daudz, kaut ar pēc tām trepītēm vien. Gadsimtiem seni soļi te staigājuši.
Ja Fediškam nav problēmas ar trepītēm staigāt, tad pa šīm trepēm mazais atteicās iet uz leju. Uz augšu labi, bet uz leju mums iet šitā. Principā mēs esam tagad tādā slēgtā rajoniņā, ieliņā, kā varētu teikt. Un teorētiski jābūt vietai, kur nolikt mašīnu, jo naudu par to mums jau paņēma. Viņa teica, jāskatās, kur ir plāksnīt ar viesnīcas uzrakstu, un tur mēs arī varēsim stāvēt. Bet līdz šim man izskatās, ka visas tās vietas ir aizņemtas. Tā nevarētu būt. Šeit pa tām šķērsiņām, šitiem pagalmiem, vispār daudz dažādas tādas vietas. Un, principā, šitas rajons bija graustu rajons līdz kaut kādam 2000. Gadu sākumā. Jā, un tad tikai atjaunoja viņu. Tas murāls arī iespaidīgs. Tas tik skaisti izskatās tam zilajām debesīm. Dieniņās, cik tas smuki izskatās. Un tur faunā tas viesnīcas nosaukums. Un tiešām ļoti skaisti vieta, tu esi atradis atkal. Kā es saku parasti? Jā, es zinu. Tā, tagad mēs brauksim. Pagājēju ielu, jā. Un mēģināsim ietrāpīt tajā caurumā, no kur mēs tikko iznācām. Ja atceries, kurā mēs gājām? Jo mums ir stāvvieta, ir viesnīca. Tagad ir galvenais, prātīgi. Kas ir jāzada? Kāpēc ir tas tur? Tāpēc viņi pierakstīja man numuru. Skaidrs. Šitādās šaurībās mans vīrs ar vienu pirkstu māk iestūrēt. Un tad paldies cilvēki, ka jūs pagājāt maliņā. Tur ir skāpslis, redz labajā pusē. Mums viesnīca ir Good Time. Un mēs tagad mēģinām aizbraukt sevietiņai, kur mums ir stāvvieta. Pašaurs jau te ir. Bet, Te kāds nav izbraucis? Nē, tur ir puķpots. Nē. Vieta ļoti tāda. Šeit ir kaut kādi 3 vai 4 tie apartamentu hoteļi. Tad mēs tajā šaurībā tiksim, tur te puķpod un tas Volvo dibens. Tiksim, mēģinām. Es varu izkāpt puķpods nocelt malā. Skatīgi. Jā, tiešām. Jā, parkošanās te ir diezgan tāda, kā pasaka, diezgan tāda izteiksmīga, ja tā to var nosaukt. Jo te ir visai šaurs. Es nezinu, te ir diezgan dramatiski izbraukt. Mēs ar savu lielo mašīnu kaut kā ļoti veiksmīgi tikām. Tur ir tas puķpots, ko es gribētu celt malā. Aldis iet pēc saviem mīļajiem kliņģerīšiem. Jā, labākie kliņģerīši. Nu, ja ne Eiropā, tad Polijā taču. Tad uz priekšu. Saucās Panbrecel. Ej. Kingam šī te cilvēku burzma nepatīk. Atšķirībā no Ferda viņam asti kā karolis vienmēr gaisā. Viņš baidās. Bet viņš turās kā vīrs. Tā, tagad esam izvēlēties kliņģerīšus. Tā, ir tie kliņģerīši, kliņģerīs. Pasties, līdz visu sapēdīs, mēs paliksim bez. Piektdienas vakars Lodzā. Izskatās, ka tikai lēnām sāk uzņemt apgriezienus, jo cilvēki sapucējušies iet uz restorāniem. Vismaz mūsu rajoncikā. Un tad ir tādi kā mēs, kliņģerīšu mīļotāji.
Tad mēs arī sapucēsimies un iesim kaut kur paēst. Gluži trenuškās neiesim, bet Alts tagad pie saviem kliņģerīšiem. Tas ir tas, par ko viņš runāja, braucot uz šejien. Viņam vajag lodzas kliņģerīšus. Tie esot labākie. Redz, ko atkal Alta bērni ar zilteņu. Nā? Tas bija tas leģenda, kur tas sams ierāva. Nu jā, redzi? To bērnu. Bērniņš. Bērniņš šitai pusītē, bērniņš tai pusītē, un šitai ir ļaunais sams, kas tūlītās tos bērniņus, kā teica, ņēma un apēda, vai ne? Un apēda. Paskat, kas pa muroli. Tur pat nevar uzreiz tā uztvert to domu, kas tas ir. Tur ir laiva, tur tā kā laivā baznīca. Šķirsts, vai? Tas izskatās ļoti tāds, apsēdies tev uz tā soliņa, skaties un domā, kas tur ir? Kas tur ir domāts? Beidzot, es gaismā redzu to puszirgu. Vai faktiski tas nav zirgs, tas ir vienradzis, bez pakaļas. Tā mums ir jāiet. Mammīte iet ar vienu. Nu, tagad viņš neies tā smuki. Jā. Vienam pie vienas kājas, otram pie otras kājas jāiet. Nu, murāļi te no vienas vietas. Nu, šitas atkal tāds. Nu, uz pirmo es nesaprotu, kas ar to tur domāts. Beidzot esam Krociņā, nu. Uz ko tev velk šodien? Tātad es gribu aliņu. No aliņu es arī gribu. Jā. Un es laikam ņemšu stroganovu. Man tikai uz vistu vairāk velk. Ņem visu, tā kāda problēma. Nekādu. Principā esam atgriezušies vietā, kur mēs vienreiz ēdām brokastis. Kas šis bija par kvartālu? Off kvartāls. Kvartāls off. Te bija ļoti garšīgas brokastis. Te mēs zinām, ka var ar sunīšiem. Sunīšiem uzreiz atnesa dzert. Un tad, mēs tagad gaidām viesmīli. Vai pasūtīt ēst, jo ēst, ja godīgi baigi gribās. Beidzot priecīgs. Beidzot ir vēss. Putojošs. Jā. Ir tāds, kā gribēju. Aliņš. Forši, vai ne? Jā. Bet, zini, kā tā smaržo pēc ēdienu, kad te ne tikai ar alu, bet ar siekalam var aizrīties. Jā. Bet, ja gadās Lodzā, tad droši var nākt uz off kvartālu. Te atradīs dažādām gaumēm trodziņus. Cilvēku šeit ir daudz. Dzīve kūsā. Mūsu jau otrais pēc kārtas iecienītais ir drukarņa. Drukarņa? Jā. Pēc tā interjera izskatās, kā bijusī kaut kāda... Viņa bija kaut kāda bijusī ražotne. Jā, kaut kāda drukātava. Jā, bet es aizmirstu, kas par ražotne. Mēs atcerējāmies, šī ir bijusī tipogrāfija. Un ja te tā skatās, te ir būtībā līdzīgi kā mums ir ATU kvartāls atjaunots. Varētu teikt, ka šeit ir arī tā tipogrāfija. Tie augstie griezti, tās, Tikai šeit ir vecākas mājas. Jā, tas gan nav padomju laika, bet ir... Te ir no 1800. gada. Ar visiem vecajiem augstajiem grieztiem. Sīkrūtotajiem logiem. Apmetums arī tāds, ka kāds droši vien teiks, ka vajadzētu nogludināt. Bet, manuprāt, ļoti tāds... Normans noslīpēta. Nopaps vispārībā, man liekas, traks palikt. Nē, viņš saprot tādu stilu. Opaps? Normans. Bet pēc par opapu. Opaps, jā, opaps te ar...
nesaprastu, kāpēc viss ir šitā. Paps iztaisnota. Nu, varen fēns ēdiens. Nu, taču tā kā mājas ēdiens. Es domāju, ka tie ir kartupeļu vārīti. Tās ir klimpas. Jā, man gan ir kartupeļu biezputriņi. Kartupeļu biezputriņi ar vistiņu. Jā. Un brokolīti. Jā. Jā, bet man tā liekas, man saldu arī vēl gribēsies. Tu domā? Es nezinu. Man izskatās, mans ir sātīgs. Jā? Nu, kas tad tur ir jānolaist? Brālīti mactiņas Jā, ir? brālīti mactiņa asarva. Oi! Jā. Neko siksniņā. Tikko ļoti labi un garšīgi paēdām. Ja sākumā likās, ka tā porcija ir tāda, paknapa, tad esam līdz acīm. Pietika. Pat man pietika. Un tā pietika, ka saldo negribējās vairāk. Nē. Šodien te ir. Te ir teātris. Redzi? Jā. Tas tur komēdija teātris. Jā. Noteikti stand-upi tur. Kvartāls off. Jā, atgriešanās ļoti tāda pozitīva. Labi atgriešanās. Tad redzējām no rīta, tagad redzam vakarā. Jā. Kings nepārtraukt lasa visādas vēstules. Tur bija kaste, kur izmest suņu kakas. Loģiski interesanti. Un tāpēc jau tur smaržoja visādos toņos. Jā, kvartāliņš, kurš dzīvo savu vakaru dzīvi. Ja šeit nākas būt, man liekas, jo siltāks ārā paliks, jo jautrāk te ies. Izdomājām, ka jāiet apskatīties. Atceramies no pagājušās reizes, ka bija tāda jauna višņa. Vārdu sakot, tur ir ķiršu liķierīši. Un pagājušreiz tur visi baigi ārā viņi degustēja, bet es neatceros, kas mums nebija noskaņojums vai kas vai kā. Lietus lija. Un tad mēs pagājušreiz nenogaršojām. Bet šoreiz mēs esam nobrieduši, tā kā vismaz laikam paskatīties. Tas izskatās pēc medzo pasākuma. Apmēram kaut kas tāds, jā, tikai šeit galvenais varonis ir ķiršu liķierītis. Lūk, mūsu papulītis iegāja tur iekšā. Hello. Skatīties, ko tur var dabūt. Izskatās, ka tētels ticis ir pie ķiršu liķierīša. Tā darīšana ir tāda. Viņi pieliek strīķētu, pilnīgi pilnu. Un tad viņš saka nostrēb. Es no sākuma nesapratu, ko viņš grib. Jā. Es ņemu to glāzi, viņš saka, nē. Viņš saka, lai stāv, vajag nostrēbt. Jā. Viņš nostrēb no manas glāzes. Nē, es nostrēpu no abām. Jā. Un tad viņš iemet pa ķirsim iekšā. Un tad es ar tādu gāju ārā. Labi, ka man polis palīdzēja iziet. Es ņemšu pilnāko. Ņem pilnāko, jā. Es jau nostrēbu, tāpēc man... Ja pareizi, tad viņš tur iekšā strēbi. Jā. Zini, kā ir šitāda milzīga glāze ar ķiršu liķieres, man liekas, Tas nav īsti liķieres. Tas tāds ķiršu vīniņš kaut kas tam līdzīgs. Es nezinu, kas tas ir, bet garšīgs. Liķieres būtu ķepīgāks, saldāks. Kur tu atkal man ej pie svešiem cilvēkiem? Kingu cits uzvedās kārtīgāk. Varbūt, ka viņš ir ķiršu suliņi vienkārši. Nē, tur var just. Nē, lipeklītis ir. Lipeklītis nē, bet tur arī grādiņš ir.
Man vēl nav. Jā. Atgriežamies savā kvartālā. Savā labā laika kvartālā. Kādos viņiem ir? Redz, jau te ir tagad tāds bišķiņi klusāks, pieklusušāks. Nav vairs tik dzīvīgi. Vismaz tie, kas ir gribējuši iebraukt, ir iebraukuši. Mašīnas nolikuši. Satiekoties šaurumā, vismaz dūris nevicina, kā pirmīt. Man netēt? Tikai bļaustījās, neredz. Es iztēlojos. Tev var redzēt dienas kopsavilkumu. Kingucī. Tad tomēr vēl ausis augšā ir. Tikko tu biji beigts. Labi, puisīt, guli, netraucēsim. Tad tam pat brālis vairs netraucē. Pie esošā noguruma. Gan prātā. Fiziskā.